Labrīt! Šogad Rīga kļūs par skriešanas galvaspilsētu. Rudenī gaidāms pasaules čempionāts skriešanā, bet jau šajā nedēļas nogalē Rīgas maratons. Man šorīt blakus Aigars Norts, Rīgas maratona direktors. Labrīt! Labs rītiņš! Vai var teikt, ka Rīgas maratons būs tā kā tāds ģenerāli mēģinājums pirms pasaules skriešanas čempionāta, kas gaidāms šogad rudenī? Tā pilnīgi noteikti var teikt. Rimi Rīgas maratons šogad iesilda pasaules čempionātu, pirmo pasaules čempionātu, kas notiek vispār Skandināvijā, Baltijas valstīs un pirmo reizi pasaulē notiks skriešanā. Un tā kā mēs gatavojamies un esam pārākuši attiecīgi šiem iemeslu pēc arī startu šeit pie akmens tilta pakājai, jo tā bija viena no starptautiskās vieglatlētikas savienības vēlmēm. Lai pasaules tiešraidē mēs uzreiz redzētu Rīgu un Rīgas torņus, un visu pasauli ir redzēt galgalā, cik Rīga skaista. Tāpēc. Cik šobrīd dalībnieku jau ir pieteikušies, un vai jau ir zināmi kādi pasaules, Baltijas elites skrējēji? Šajā gadā mēs esam sadalījušies, ka Latvijas visi labākie izmēģinās trases patreiz Rimi Rīgas maratonā, un pēc tam visu pasaules elite, kas būs ļoti kuplā sastāvā, es domāju, tie būs līdz pat 300-400 vadošajiem skrējiem pasaules, tie ierodās attiecīgi rudenī. Tā kā šoreiz mēs gribam visu balvu fondu atstāt Latvijā, un attiecīgi mājā mēs redzēsim visus labākos, es domāju, Latvijas skrējies, sākot no Dmitrijs Serjogina, kas startēs pusmaratona distancē beidzot ar Agatu Caunu, kas skries, manuprāt, gan jūdzi, gan 5 km. Uģis, Jocis, Ilona Merheli, tā kā visi labākie būs un visi pārējie mēs varēsim iedvesmoties skrietiņam līdzi. Iedzīvotājiem, protams, jārēķinās ar zināmiem satiksmes ierobežojumiem, bet kas ir tās galvenās lietas, kas jāzina un jāatcerās dalībniekiem? Nu, dalībniekiem, es domāju, pats galvenais viņiem jāzina, ka beigās neatkarīgi no ātruma viss tiks pie medaļām. Ja? Un tas ir tautas sporta notikuma tāds galvenais plus. Ja? Bet es domāju, ka dalībniekiem ir galvenais atcerēties, ka starts šoreiz tiešām ir akmens tilta pakāja, nevis kā parasti tur pat krastmalā. Ja? Bet tā arī vienīgā izmaiņa. Es domāju, galvenais ir just līdzi aicināt visus savējos atrast foršākos punktus trasē un just līdzi. Noteikti arī ieteikums būtu ierasties varbūt nu, kādu minūtīti ātrāk, jo tomēr var gadīties, ka kāda iela ir slēgta un nevajadzētu atlikt uz pēdējo brīdi. Bet jau pieminēja medaļas un arī šorīt mums bija neliels stāsts par Rīgas maratona medaļām. Šogad medaļu autors ir grafiķis Paulis Liepa. Varbūt kādas ir tavas personīgās asociācijas ieraugot šo te medaļu dizainu šogad? Mans personiskās asociācijas bija kaut kur pat stadions pirmajā mirklī, bet pēc tam Paulus bija tas, kas atklāja, ka nē, vispār tā ir ūdenspila, kā mēs zinām, un skrējēji, vai jebkurš, kas jebkad darīs kaut ko fiziski, sapratīs kāds sakars ūdenim un sviedriem ar to, ko tu dari. Jā, tā kā, jā, šoreiz, jo lielāka distance, jo lielāka sviedra pila būs tas, ko mēs dabūsim finišā. Vairākus gadus organizējot Rīgas maratonu, kādas ir tavas galvenās atziņas, pie kādām esi nonācis? Galvenās ir tas, ka manuprāt vislielākais lepnums ir par to, ka no gadiem ejot arvien vairāk cilvēku tomēr kustās un pa šiem gadiem galvenā mēs jau organizējam, tas jau 17. Gads, tu redzi, cik daudz jau praktiski tie, kas savulaik sāka kā bērni, pat reiz jau vēl iekšā savus bērnus iekšā skriešanā un es domāju, ka tas ir pats galvenais nodot skriešanas bacili no paudzes paudzē un to Rimi Rīgas maratonā redzēt vislabāk. Jā. Paldies par šī rīta sarunu. Latvijas televīzijā varēs vērot arī tiešraidēs maratona dienā visiem notikumiem. Galvenais, kas jāatcerās, tātad starts te, kur ir akmens tilts, nepaskrieniet kaut kur tālāk projām un noteikti ierodieties laicīgi. Bet šobrīd, kolēģi, turpiniet jūs. Jā, paldies par dažādiem atgādinājumiem. Ilze, tu varētu arī saprast, kāda laikapstākļa būs svētdienai. Ne, Ilze, tu tur paliec līdz starta brīdim, lai cilvēki zina droši, kur jāstāt. paldies, Ilze, paldies Aigaram Nordam. Maratons, jā, nedēļas nogalē arī.